lūgts patiešām jums pastāstīt mazliet par to, kā mēs jutāmies tad, kad mēs beidzām šo skolu 82. Gadā, kādas cerības mēs saistījām ar mūsu nākotni un kādu pamatu skola šajā lomā spēlēja, šajā jomā spēlēja un deva. Sportisti, principā, es ievērojos arī es, viņi vien tā, tā kā var teikt, tu tā ir, ko paliek par kādā šizofrēnijas paveikt, kur tev ir divas personības, kur tev ir viena, kas tev ir ikdienā, kur tu esi ar saviem tuviem cilvēkiem, kur otrs ir tas sportists, kas tu esi. Un tad vienā brīdī tu jau var sajūt prātā ar to, un tāpēc arī sportā ļoti daudz ir depresijas, dažādas apātijas, kā mums. Izvēlēties. Ziniet, es tieši godīgi mācieties to, kas jums vislabāk padodas. Jūs skatīsiet savu spēju, un būs tiešām būs labi. Lai kurā gadā tu būtu beidzis 5. Vidienu vai ģimnāziju, tu esi gandrīz uzreiz čoms, draugs uzreiz uz tu. Tu kaut kur pasaulē satiecas absolventi no mūsu skolas. Tur ir automātiski kaut kāda cita saikna. Nē, tas notiek tā, ka jūs kaut ko izpētat, un jums tie rezultāti ir jāpublicē. Publicēšana nozīmē, ka ir starptautiski atzīti žurnāli zinātniski, kuriem ir recenzenti, jūs iesniedzat savu pētījumu, un ja šie recenzenti atzīst, ka jūsu pētījums ir gana kvalitatīvs, tad jūs nopublicējat savus rezultātus šajos žurnālos. Tā ir obligāta prasība zinātniskiem pētījumiem. Ja jūs to nedarat, tad jums neviens naudu beigās nedos. Tad esmu spēlējuši, nu kāds saka ar savu vācu valodu. Bet pateicoties tam labajām vācu valodu zināšanām, man izdevās ap 2000. Gadu iestāties Kultūras akadēmijā maģistrantūrā, kur bija vācu kurss. Un patiesībā visa, un tas bija vāciski, tās studijas bija vācu valodā. Es to varēju izdarīt, jo man tā vācu valoda bija, jā? Beidzam pēc iespējas ilgāk to skaņu un lēnāk liekties uz leju. Aiziet! Kaut ko te saka, ka tika tā kā kakao kokunā. Pirmā lieta. Ko es ļoti novērtēju šajā skolā, bija tā, ka pret jums, salīdzinājumā ar to, ka ir citās skolās, pret jums izturās visticamāk, un izturēsies arī ar laiku, kā pret pieaugušiem cilvēkiem. Ar jums sarunājās kā, principā, kā ar čomiņiem, kā ar draugiem, kā jūs, nu, jūs jutīsieties šeit kā savējiem. Tas citās skolās nav.